Šis ir termopārneses printeris marķēšanai uz iepakojuma plēves. Tas ir ērti programmējams, piemērots datumu, svītrakodu un derīguma termiņa drukai. Nodrošina skaidru un izturīgu marķējumu, arī strādājot uz ātrām ražošanas līnijām. Šī ir neliela, bet jaudīga etiķešu līmēšanas iekārta. Tā ir 4,3 colu skārienjūtīgs displejs, kas ļauj vienkārši mainīt iestatījumus. Nepārtrauktu darbību nodrošina jaudīga pārtīšanas sistēma, kas sasniedz līdz pat 40 metriem minūtē. Iekārta ir viegli integrējama gandrīz jebkurā pakošanas līnijā. Nord Systems, Inspection and Quality Control Marking Systems.